Re, viss ēters ir te! Un arī šodien turpinās sarunas par nākamās valdības veidošanu. Šo pēcpusdienu ar partiju Apvienība jaunā vienotība tikās apvienotā saraksta un Nacionālās apvienības pārstāvji. Vai beidzot ir panākt kāda vienošanās un skaidrība, kad varētu būt zināms nākamās valdības sastāvs? Tieši redzē esam sazinājušies ar kolēģi Madaru Līcīti, kuru seko līdz sarunām. Madaru, sveicināti! Labvakar, Jāni, labvakar, skatītājs. Sarunas rīt jau trešo nedēļu. Varētu arī teikt, ir sācies trešais saruna rauns, un pašlaik vēl notiek sarunas ar Nacionālo apvienību, bet par jaunāko šajās sarunās runātu esmu aicinājusi uz sarunu Jaunās vienotības pārstāvi Arvilu Lašerādinu. Labvakar. Labvakar. Vai esam soli skatītāji? Es domāju, ka trešajā saruna raundā mēs esam spēruši ļoti platu soli uz priekšu, un mēs esam stipri pietuvojušies valdības izveidošanai. Šīta saruna raunda jēga bija izrunāt tās lietas, kuras nebija skaidrs. Un tas ir ļoti būtiski pirms tad vienojas par to, ka kopā veidos gan valdības deklarāciju, gan valdību. Mēs esam vienojušies gan par skolotīklu, kā viņu veidot, gan, kas bija ļoti svarīgi visiem, veids, kādā veidā tiek pārvaldīts kapitāla sabiedrības, lai attālinātu viņus no politiskās ietekmes, bet joprojām nodrošinātu labu pārvaldību. Tāpatās ostu reforma ir izrunāta, ko ar to darīt, un ir skaidrība, kad mēs tā teikt apakaļ nedodamies, bet ejam uz priekšu. Ļoti svarīga saruna bija administratīva teritoriālo reformu, kas tad ir vērtējams, kas ir maināms. Atkal ļoti svarīgi, ka mēs nedodamies atpakaļ, bet ejam uz priekšu, uzlabojam. Ļoti daudz citu lietu, piemēram, valsts aizsardzības dienas, sapratām, kā ar to mēs rīkojamies. Šeit ir pilnīgi skaidrs, ka nekādā veidā mēs kļūdīties nedrīkstam. Ir tātad jāizveido, viņš ir ļoti precīzi, ļoti kvalitatīvi, un tad, kad veidojas pirmais iesaukums, tur nedrīkst būt nekādu kļūdu. Ja? Tā kā daudz citas lietas mēs... Par ko nav izdevies vienoties? Pašlaik man tādu jautājumu nav, par kuru mēs nebūtu vienojušies. Jau skaidrs, kas iezīmēs no iepriekšējās reizes, protams, Jaunās vienotības atsevišķā pozīcija par Civilās savienības likumu vai par Stambulas konvenciju, bet to mēs šodien pat neskārām. Drīzāk mēs runājam par tiem, mēs bijām tajā laukumā, kur bija partneri bija izteikuši savu viedokli, un šodien mēs viņu precizējam. Protams, vēl ar Nacionālo apvienību vēl tiek likt dažādi jautājumi uz galda, bet kopumā es gribu teikt, ka mēs platiem soļiem ejam uz priekšu. Jūs prognozējat, varētu būt zināms par jaunās valdības izveidošanu un tās sastāvu? Mums ir izveidojis tāds ritms, kad premjers katru pirmdienu dodas pie prezidenta. Es domāju, ka nākam pirmdienu varētu būt būtiski jaunumi. Šajā brīdī jums paldies par sarunu un plašāk par šajās sarunās runāto šāvakar Panorāmā. Jāni? Jā, paldies Madarai, un kā tikko dzirdējām no Jaunās vienotības pārstāvi partijas vienotība priekšsēdētāja Arvi Lašerādeni, tad viņa prognoze, ka saistībā ar nākamās valdības veidošanu nākamajā pirmdienā varētu būt nozīmīgi jaunumi. Bet